Re, viss ēters ir te! No Jēkabpils mēra amata šodien atkāpies Aivars Kraps, kuru korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas tur aizdomās par nelikumībām pašvaldības kapitāla sabiedrību veiktajos iepirkumos. Kraps apturēja darbību arī partijā Latvijas attīstībai. Tieši pirms nedēļas Knaba aizturēja Krapu. Viņš apgalvo, ka nekādas nelikumīgas darbības nav veicis, taču noteiktais aizliegums ieņemt amatu liedzot pilnvērtīgi turpināt pildīt pienākumus, tādēļ viņš nolēma atkāpties. Es ar šo gribu parādīt, ka es neesmu varbūt tāds kā citi, kas šādā mirklī turas pie tā krēsla. Es ar šo soli parādu to, ka, nu, kamēr notiek izmeklēšana, lūdzu, es nolieku šīs pilnvaras, neiemaisīšos nekādā ziņā, arī tādā ziņā, nu, ja es ar šo amatu, es tur domāju, būtu noteikti stipri biežāks viesis, nekā es būšu tagad. Līdz ar to es ar šo pilnībā saku, kad izmeklēšanai jā. Kraps soli mēnešu laikā līdz nākamajai domas sēdē pieņemt lēmumu, vai saglabās līdšanējo pašvaldības deputātu mandātu un kandidēs nākamajās pašvaldību vēlēšanās. Līdz lēmumu pieņemšanai viņš vēloties konsultēties ar kolēģiem.